Prasme rīkoties ar naudu, līdzīgi kā svešvalodas, ir viegli iemācīt jau bērnībā, un tas būs labs pamats turpmākajai dzīvei. Tāpēc jau no mazotnes ir vērts stāstīt, kā nauda rodas un tērējas, veidojot izpratni par naudas vērtību. Šad un tad, sperot pirmos soļus naudas vērtības apzināšanā, ir vērts bērnam iedot pāris monētas, lai viņš veikalā pats varētu šo un to nopirkt. Tikpat labi var droši arī spēlēt veikalos un rēķināt kaut kādus matemātiskus uzdevumus, kur ir iesaistīta tā kā naudas tēma, bet caur to rēķināšanu bērns arī apzinās naudas vērtību. Un ļoti labi ir tā kā, nu, pretnostatīt lietas un tādā bērnam saprotamā veidā arī to naudas vērtību izskaidrot. Nu, piemēram, cik mantu vērts ir viens, tur teiksim, rēķins par elektrību. Tas viss ļaus bērnu labāk sagatavot skolas gaitām, kad līdz būs jāņem arī kabatas nauda. Uz skolu sākumā prātīgāk dot līdz skaidru naudu, bet vēlāk varēs pāriet uz norēķinu karti. Bet ar kādu intervālu bērnam kabatas naudu piešķirt? Jo mazāks bērns, jo biežāk, bet regulāri, tas varētu pat uz dienas bāzes, un tas dot vielu vecākiem arī parunāt pēc tām to dienas teriņu. Un tad, kad bērns aug, mēs paši dabiski jūtam, ka tas konvertēs jau uz nedēļas bāzes un pat varbūt ilgāku periodu. Kabatas naudas apmērs jāizvērtē kritiski, saprotot, cik daudz bērnam nepieciešams. Tomēr nebūs īsti pareizi iedot tieši tik, cik precīzi ir vajadzīgs. Šāda veida rīkojoties, mēs tā kā bišķiņ ierobežojam savu bērnu pašam plānot. Plānot teriņu, saprēķināt un arī atlikt pēc tam kādai karotē mantai. Jo bieži vien bērnam varētu rasties sajūta, ka man bija vajadzība, man ir iedots un man uzreiz visu jāizterē, kas arī nākotnē transformējas, saņemu algu un visu izterēju. Eksperti arī stāsta, ka jāļauj bērnam mācīties no savām kļūdām. Galvenais ir pēc tam tās pārunāt. Vienlaikus ir jāmāca, kā plānot savu budžetu. Pat tad, ja vecākiem šķiet, ka šie pirkumi ir kaut kādi nevisai pārdomāti, nevisai vajadzīgi, nevisai kvalitatīvi, noteikti nevajag pārmest vai teiksim, nu, aizliegt, bet labākā metode ir ļaut bērnam pieļaut pašam savas pirmās kļūdas, bet tās pēc tam pārunāt. Ļaut tam bērnam varbūt arī savos pirmajos gados piedzīvot pirmo bankrotu ar saviem 5 vai 10 eiro, nekā viņš pēc tam šīs tā kļūdas jau tādā lielākā mērogā pieļaus. No agras bērnības būtu ieteicams mācīt bērnus uzkrāt naudu kādam lielākam pirkumam. Uzkrāšanas kultūra ir labākā ceļamaize, ko vecāki var saviem bērniem iedot. Tie pieaugušie, kuriem bērnībā ir bijusi krājkasīte, šobrīd ir daudz aktīvāki krājai nekā tie, kam bērnībā nav bijusi tāda paraduma. Dar atcerēties, ka bērni ir jūsu spoguls. Ja vecāki paši neuzkrāj un par to nestāst bērniem, arī viņu atvases to nedarīs. Ulds Birziņš, Laurs Dundurs, Latvijas televīzija.